Re, viss ēters ir te! Laikā, kad malkas cena tirgū ir gandrīz tāda pati kā kvalitatīvam zāģbaļķim, aizvien vairāk cilvēku vēlas kurināmo ziemai sarūpēt, vācot atlikumus Latvijas valsts mežu izcirtumos. Vietām veidojas pat garas iedzīvotāju rindas. Īpaši liela konkurence ir apdzīvoto vietu tuvumā. Paši vācēji uzsver, lai gan šāda malkas vākšana ir laikietilpīga un diezgan smaga, ietaupījums esot pamatīgs. Šobrīd Latvijas valsts mežu izcirtumos dažāda izmēra koka, ripas, bluķīši un dažāda izmēra. Baļķīši pie pašreizējām malkas cenām ir zelta vērti. Iepriekš piesakoties valsts mežos, tos iespējams bez maksas vākt un vest mājās, lai kurinātu savas krāsnes. Tālūk arī Armands no Siguldas. Šādā veidā iecerējas malku sarūpēt visai ziemai. Armands rādam dažādu izmēru koka baļķus, kuri pēc mežestrādes vēl atrodam izcirtumā, un lieliski noderēs kā malka. Viņš tos jau atlasīs turpat malā no traktora tehnikai veidotā zāru ceļa. Un šis ir ņēmumais materiāls. Šiem te. Es atkārtu mazāk. Lielas kundze paņem mazākus, es paņem lielākus. Divas, trīs un ej uz mašīnu. Nāk, pēc tam atpakaļ. Liela vērtība ir dažādas koka ripas un bluķīši. Ar vienu tādu pietiekot veselai krāsnī. Armandam tas ir būtiski, jo mājās jākurina četras krāsnes un vēl plīts ēdiena gatavošanai. Ziemai nepieciešams vairāk kā 10 kubi malkas. Ģimenē aug 7 bērni, tāpēc pie pašreizējām malkas cenām iespēja kurināmo visai ziemai vākt bez maksas ir ļoti nozīmīgs finansiāls atspaids. Šādi jāiegulda paša darbs un laiks, kā arī degviela, aptuveni 10 eiro par braucienu, lai nokļūtu mežā. Smagā mašīna malku dotā momentā maksā 1200. Nu, tā kā mums tas... Nu, mums kā daudz bērni ģimenei tas ir ļoti no svara. Jā. Un, ja tā ņemt, tas ir padārgi. Jo tāpat tās jau viņi jau neatved šādu. Viņi jau nav, viņi vienalga ir baļķi. Man ir jāzāģē tāpat tās. Jāskalda tāpatās, un ja pērk skaldīto, tas sanāk vēl dārgā. Latvijas valsts mežu pārstāvis RTV skaidro, lai šādi malku varētu vākt, obligāti ir jāsaņem atļauja. Tai var pieteikties sazinoties ar attiecīgās teritorijas mežzini. Strauji augot malkas cenām, cilvēku interese par šo iespēju ir pieaugusi. Tā lielākā interese, protams, ir apdzīvotām vietām. Piemēram, Saulkrastu pusē, kur mums ir bijušas cirsmas, nu tur cilvēki... Kā lai pasaka, stāv rindā. Valsts meža informācija liecina, ka tikai šī gada pirmajā pusē izsniegtas jau 2272 atļaujas vākt ciršanas atliekas izcirtumos. Salīdzinājumā pērn visa gada laikā izsniegtas teju 3000 šādu atļauju. Visvairāk atļaujas izsniegtas Zemgales un Kurzemes reģionos. Iespēja robežās, protams, mēs cenšamies vietējo, nu pārsvarātie ir vietēji iedzīvotāji, viņu vajadzības arī apmierināt. Tikmēr Armands ar sievu jau piekrāvuši pilnu mašīnas piekabi. Vienā reizē varot aizvest aptuveni pusotru kūbu malkas. Abi stāsta, ka arī citi paziņus šādā veidā sākuši gādāt malku pašu vajadzībām. Lauri Jansons, Mārtiņš Jēkabsons, Vidzemes televīzija.